Brīvi pieejam mācību materiāli ir veids, kā PPU vēlas samazināt izmaksas izglītības sistēmai vienlaikus ceļot tās kvalitāti. Valstī nav nepieciešams garantēt regulārus ienākumus nedaudzām izredzētām papīra veida mācību līdzekļu drukātavām, kuras iespējams caur korupcijas paveidu, kas sauc slepena pretiesiska labuma došana, ir tikušas pie licencēm, kas ļauj drukāt mācību materiālus valsts pasūtījumi. Korupcija nav nieks, bet gan ploso moka Latviju, novad to pie izmiršanas un tāpēc ar stingru izlēmību grib veikt apķērīgus soļus, lai to radikāli samazinātu ikvienā jomā, arī izglītības nozare. Mācību vielu ir jāizstrādā demokrātiski vēlētām attiecīgo priekšmetu pasniedzēju komisijām. Tas nozīmē, ka katram skolotājam, kurš māca vienu priekšmetu, ir dota iespēja balsot par kādu kandidātu savai priekšmeta komisijai. Komisijas locekļu skaits un vēlēšanu kārtības detaļas ir operatīva rakstura jautājumi, kas ir maināmi un nav manifestā tematizējami. Domāju, šādas ieceres ir ļaut pašiem skolotājiem demokrātiskā veidā ietekmēt to, ar kādu mācību vielu viņiem ir jāstrādā. Lai komisijas locekļi varētu kvalitatīvi pildīt savus pienākumus mācību materiālu izstrādē, viņiem ir samazināts stundu skaits, ko viņi pasniedz, saglabājot nemainīgu darba slodzi. Tā kā mācību vielu tiek regulāri atjaunot un uzlabot, komisija ik pa laikam, piemēram reizi gadā, tiekas, lai apspriestu izmaiņas. Komisija veido digitālus dokumentus, kas atbilst konkrētā priekšmeta mācību vielas standartiem. Dokumenti ir pieejami internetā un ir licencēti ar CC autortiesībām, kas ļauj tos brīvi koplietot un izmantot. Tas nozīmē, ka arī citas valstis var lejuplādēt, pārtulkot un pielietot šos materiālus savām izglītības vajadzībām. Tādējādi PPU vēlas uzlabot izglītības sistēmas globāli, bez papildu izmaksām. Izveidotie resursi ir arī modificējami un drukājami pēc katras vēlēšanās. Uzņēmumi, kas uzlabo materiālus ar krāsainiem attēliem un papildu izskaidrojumiem, izveido savu produktu un to drukā un pārdot, var to darīt. Šeit ir jāpiemin, ka PPU atbalsta valstiskā principa brīvību, kas ir skaidri norādīts šī manifesta trešās nodaļas sākumā. Un tas attiecas uz izglītības materiālu lietošanu. PPU vēlas, lai mācību vielu izstrādātu tie, kas to vislabāk zina un izmanto. Skolotāji. PPU ierosina, lai katrs priekšmets tiktu pārstāvāts ar komisiju, ko veido skolotāji, kas to māca, un ko ievēl pārējie skolotāji ar savu balsi. Šādā veidā tiktu nodrošināts, lai mācību vielas izstrāde būtu demokrātiska un atbilstoša skolotāju un skolānu vajadzībām. PPU arī iedvesmojas no Gart Boomer pieejas, kas aicina skolotājus un skolānus sarunāt mācību vielu, nevis uzspiest to. PPU plāno organizēt darbnīcas, kur komisijas locekļi varētu apgūt šo pieeju un iemācīties, kā iesaistīt skolānus mācību vielas izvēlē, izstrādē, īstenošanā un novērtēšanā. PPU vēlas, lai mācību vielas būtu atvērtas, elastīgas un pielāgojamas, lai tās varētu atspūguļot dažādus mācīšanās stilus, intereses un vajadzības, kā arī veicināt skolānu izpēti, problēmu risināšanu un radošumu. PPU plāno ieviest šādas mācību vielas skolās un sakot līdzi to ietekmē uz skolānu mācīšanās rezultātiem, motivāciju un pilsonisko līdzdalību. PPU arī plāno veikt nepieciešamas uzlabojumus, pamatojoties uz skolānu un skolotāju atsauksmiem.